Jau gandrīz trīs nedēļas novadu iedzīvotāji atgūstas no postošās krusas un atjauno savus īpašumus. Dobeles novadā joprojām daudzas ēkas, to jumtu un fasādes ir kritiski sabojātas. Iedzīvotājiem atliek vien cerēt uz valsts un pašvaldības atbalstu, lai pirms ziemas kaut nedaudz varētu saremontēt savus izpostītos īpašumus un saimniecības. Turpina Diāna Ābultiņa no Zemgales reģionālās televīzijas. Lai kokā es varētu pamēģināt iedot āmuru, cik vajadzētu stipri sist, lai šito te visu sadauzītu. Šitādas buktas, lai sataisītu no krusas. Savu pēc krusas postažu atrāda Oskars Polis, Naudītes pagasta iedzīvotājs. Tas kaut kas neiedomājams bija tā, kā mākoņos mēs bijām. Šitik tālu varēja redzēt kaut ko vispār. Apkārt balts, migla tāda. Viss, kas celt 17 gadu garumā, sabojāts. Jumts lapenē, saimniecības ēkai, mājai un pirtī. Garāžas vārti, izsisti logi, cietusi siltumnīca, pirts kubls, arī dzen visi dārza apstādījumi. Vienam no saimnieka gaiļiem krusa norāva pat galvu. Savukārt māja nopostīta nevien no ārpuses, bet arī iekšpusē. Griesti, virtuves iekārtas, sadzīves tehnika, datori, arī sienas no mitruma tagad pelē. Pirmais jau bija tā, ka visu mājā ūdens gāžās, visur bļodas, visur kādas bļodas, tur jau bija ūdens līdz pāri pa zoli jau, nu. Ka pat kontaktu tecēja ārā ūdens, un slēdžiem ir ūdens, lampiņās visur ir ūdens. Automašīnas, visas trīs pa nelaimi bija mājā, visas trīs arī ir iznīcināts. Pirmās nedēļas pēc krusas Oskars ar ģimeni mitinājās pirtiņā, bet šo ziemu nāksies pārlaist kādā īres dzīvoklī, jo saprot, ka nepagūt visu ēku savest kārtībā. Labi, ka ir draugi, talcinieki un pašu spēkiem var ko paveikt, jo ar atbalsta naudu sanāca vien jumta segums. Tā čupiņa tieši, kas sanāca pa valsts naudu, tie 3000, kas bija atbalsts. Kārodziņa es īstenībā biju domājis nomainīt tad, kad es būšu kaut kādu jau daļu uzlicis vai būs tā pašvaldība ieskaitījis, tad svinīgi pacelt jaunu karogu, kurš ir sagatavots, jā. Teju katra ēka apkaimē cietusi, apkārt kaimiņi sparīgi maina sabojātos jumtus. Zināt, tāds klusums viss bija iepriekš, bet tad trīs nedēļas vienkārši līdz vienai naktī visi daudz, ka šīferi. Tikmēr Dobeles novada pašvaldības pārstāvji visu šo nedēļu tieks ar novadniekiem, rīkojot tikšanās dažādos pagastos, lai skaidrot iedzīvotājiem paveikto un vēl plānoto atbalstu segmentā no valsts un pašvaldību līdzekļiem. Aptuveni tad mēs varam rēķināt 2,5 miljoni, kas šobrīd ir pieprasīti, bet, nu, protams, šis darbs turpināsies visu arī septembra mēnesi. Un mēs plānojam, ka šis atbalsts iedzīvotājiem varētu svārstīties ap 3 miljonu eiro, kas tiks izmaksāts. Iedzīvotājiem pieejams valsts atbalsts vētras seku likvidēšanā uz ģimenes māju līdz 3000 eiro, pašvaldības atbalsts līdz 2500 eiro. Kā arī pašvaldība izvērtēs, kam piešķirt mazo saimniecības sēku remontiem no biedrības tavi draugi līdzekļiem. Novada mērs arī min, ka Naudītes, Penkulis, Bukaišs un Tērvetes pagasti ir visvairāk cietušie vētrā un krusā. Diāna Ābultiņa, Igors Paļižājevs, Zemgales reģionālā televīzija.